Nav labi vai slikti stāsts, ir labs vai slikts stāstītājs. Par šo filmu es esmu pārliecināts, ka, ja to nebūtu taisījis, es noteikti ietu skatīties. Jo man pašam bija samērā dīvaini konstatēt, ka tojoties jau filmas ražošanas beigām, to nāks to filmu ļoti daudzreiz skatīties. Un es vienmēr pieķēru sev pie tā, kad es jau kaut kur filmas vidū, man sāk nogurt vaigi, jo es laik smaidu. Varbūt es tur nesmējos kā kutināts par kaut kādiem jokiem, jo es viņus viss jau zinu. Bet tā, nu, tā sajūta man liekas, ka tā tajā stāstā ir tas gaišums pozitīvisms, un tas rada tādas labas emocijas. Raksto scenāriju, tu atceries kaut kādas notikumus no dzīves. Šajā filmā ir viena epizode, kur vienkārši identiska epizode, kas bija manā dzīvē. Tā ir Ievas Florences līnija, kurai jābrauc uz zemdību nama. Mēs dzīvojam Viļņā. Mēs ar sievu sākam runāt par to, ka laikam vajadzētu virzīties slimnīcu, jo sākās jau spazmas. Un mums bija jābrauc savu centram, un tur bija tiešām ļoti liela sastrēguma. Spazmas sākās aizvien biežāk, un mēs sapratām to, ka tuvojās patiešām zemdības. Un es domāju, ko darīt. Un es skatos, vienā no tām rindām stāv policijas mašīna. Es izbraucu pretējā joslā, piebraucu te policijas mašīnai blakus, attaisīju logu un saku, puiši, mēs dzemdējam, palīdziet mums šeit ir kord. Viņi neko nejautājot, ieslēdza sirēnas, ieslēdza signāls, izbrauc priekšā, un mēs pāri visām sarkanām gaismām, pāri visām. Aizbraucām uz klīniku, paspējām, un pēc 40 minūtēm jau bērns bija piedzimis. Es domāju par cilvēkiem, ar kuriem es gribētu strādāt, kurus es gribētu redzēt šajā filmā, šajā stāstā. Un tā ir tāda zināma, teiksim, brīvība, ko nevar atņemt cilvēkam, kas raksta scenārijus. Rakstīt, iedomājoties, kas to tēlos. Un gandrīz viss, lielākā daļa no cilvēkiem ir no tiem, kurus es iedomājos, un es neesmu vīlies, jo es domāju, ja tas ir ne tikai man atklājums, bet arī būs atklājums skatītājiem redzēt daudz zināmus cilvēkus uz ekrāna un pieķert sevi pie domas, ka viņi taču nav aktieri. Bet es noticēju tam, kas notiek. Katrs cilvēks, kas piekrīt un pasaka jā par piedalīšanos projektā, man it kā netieši apliecina par to, ka tā ideja to vērta un ka mēs uztaisīsim labu produktu un iznāks laba filma.